Jūras spēku krasta apsardzes dienests uzrauga, kontrolē un redz visu, kas notiek Latvijas teritoriālajos ūdeņos un nepieciešamības gadījumā sniedz palīdzību nelaimē nonākušajiem. Krasta apsardzē ir trīs galvenās funkcijas. Tad pirmā meklēšanas glābšanas funkcija. Otrā funkcija mums ir, mēs sekojam līdz kuģošanas režīmam mūsu atbildības zonā un arī sekojam kuģiem, kas nāk uz mūsu ostām un iet prom no mūsu ostām. Un trešā mūsu atbildības zona tā ir naftas savākšanas spēja. Ja jūrā notiek piesārņojums, tad krasta apsardze būs tā, kas tieši pirmā reaģēs un organizēs šo te piesārņojumu savākšanas operāciju. 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā vienmēr jūras meklēšanas un glābšanas koordinācijas centrā, kāds būs nomodā, dežūrais uzraudzīs un nepieciešamības brīdī koordinēs. Šis centrs ir tā vieta, no kurienes tiek vadītas un koordinētas visas meklēšanas glābšanas operācijas. Šīnā ekrānā var redzēt visus kuģus, kas atrodas mūsu piekrastē. Centrā tiek uzraudzīta kuģu kustība jūrā un pārbaudīta peldlīdzekļu identitāte, dokumentācija un maršruti. Visiem kuģiem šeit Rīga Rescue Radio. Laika prognozes Baltijas jūras centrālajā daļā un Rīgas līcim klausīties kanālā 71. Tas, ko mēs nopat kā dzirdējām, tas ir viens no ikdienas darbiem koordinātora palīgam. Divreiz diennaktī koordinātora palīgs par radio sakariem informē jūrniekus Latvijas piekrastē un atbildības zonā par laikapstākļiem, par gaidāmo laika prognozi. Kuģi tiek brīdināti arī brīžos, ja notiek laika apstākļu pasliktināšanās un par negadījumiem. Krasta apsardzes dienas 24 stundas diennaktī ir tiešsaistes saziņā ar citiem glābšanas dienestiem. Šeit mēs varam redzēt gan neatliekamās medicīniskās palīdzības dienests, Valsts ugunsdzēsības glābšanas dienests, gaisa spēki, valsts policija. Brīžos, kad notiek kāds negadījums, krasta apsardzes dienas darba apjoms būtiski pieauga. Šogad nācies tiekties palīgā 16 kuģiem. Šogad lielākais gadījums bija kuģi ugunsgrēks Rīgas jūras līcī, un, kur kuģi komanda pameta kuģi un kuģis palika bez vadības. Un viņš bija nepieciešams šo te kuģi nodrošināt un droši nogādāt ostā, ko arī izdarīja valkoņu piesaistītē. Krasta apsardzes dienests ir neatņemama Nacionālo bruņoto spēku sastāvdaļa, kurā savus dienestu pienākumus veica valsts patrioti. 11. novembris ir īpaša diena arī man vecastāvu karoja un cīnījās Latvijas neatkarības karā. Tādā veidā es izrādu cieņu viņiem par viņu ieguldījumu Latvijas neatkarības nostiprināšanā, un tad es cenšos iet šajās tajā labgainos, tas tāds vienojušana ļoti, man liekas, pats pacilāts notikums. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.